Lotte varbūt ir viss īstākais avangardists latviešu mākslā, jo viņš ir no tiem, kas vienmēr ir meklējis kaut ko jaunu, kaut ko nebijušu, un vienmēr ir ar labu ožu arī sajutis, kur ir tie jaunie strāvojumi, tas kaut kas atkal no jauna atklājumais, kas parādījies ir mākslas pasaulē. Ja? Tā viņš tomēr bija tas, kurš pirmais saistījās ar Parīzes skolu, ja? ar to, kas tur notika. Viņš nekad arī nav, ja mēs paskatāmies viņa glezniecību, viņš arī 30. Gados, kad lielākā daļa mākslinieku tomēr sāka gleznot kaut ko tādu, ko var pielikt nu, viesistabā pie sienas, nu, kaut ko, ko normāli nevarētu izdzīvot nopirkt. Bet Sutta līdz tam nav nonācis. Viņš vienmēr atradis atkal kaut ko jaunu. Romans Sutta dzimis 1896. Gadā Vidzemeļcēsu su apkaimē. Un notika tas tā, ka viņa mamma brauca ciemos pie savas māsas. Un viņš būtībā iedzima ratos ceļā. Un tas bija zīmīgi, tā var teikt. Jo viņa visa dzīve notika kaut kādos ceļojumos, pārbraucienos. Un arī nomira viņš svešumā. Tad tālu no Latvijas. Viņam nebija augstākas mākslinieciskās izglītības. Pirmais pasaules karš to iztraucēja, un tālākie notikumi neļāva turpināt izglītību. Un būtībā daži gadi Rīgas mākslas skolā, privātajā studijā šeit Rīgā, un Penzas mākslas skola, tas bija viss. Vispārējais, ko viņš zināja, un viņam bija lieliska zināšana bagāža un arī praktiskās iemaņas, to visu viņš nu, tā kā pašmācības ceļā ieguvis. Viņš daudz lasīja, viņš bija tiešām ļoti erudīts mākslinieks, un kas jāatzīmē īpaši, ka viņš bija arī no tiem, kas daudz rakstīja par mākslu un arī labi prāta stāstīt par mākslu. Un viņa īpatnēja tāda spriestspēja, viņa neordinārais skatījums uz daudzām lietām. Tas ir tas, kas savulaik savaldzināja Aleksandru Beļcu, viņa sievu, tātad arī mākslinieci. Un arī vēlāk viņa studentus, viņa skolniekus. Un viņam tādu bija daudz. Viņam bija sava privāta studija, un vēlāk viņš arī pasniedza Rīgas Tautas augstskolā zīmēšanas studijā vadīja arī to neilgu laiku. Un, viņa studenti bija vienkārši sajūsmā par viņa teicieniem, par viņa spēju raksturot kaut ko vienalga, vai tā būtu mākslas parādība vai kaut kādas ikdienišķās parādības. Un, tiešām viņam piemita tāda īpatnē harisma. Romāna Suttas daļradē varētu izcelt trīs lietas, kas ir, kādēļ par viņu ir vērts tiešām runāt kā par lielu mākslinieku. Tā ir viņa kubisma laika glezniecība, tie ir viņa zīmējumi tušas, un trešais ir Baltara porcelāns. Nu, viņš bija mākslinieks un arī kā cilvēks tāds ļoti daudzveidīgs, artistisks, un viņš visu jauno gribēja izbaudīt, izmēģināt. Nu, un tad, kad pēc Pirmā pasaules kara atgriezās jaunie mākslinieki Rīgā, viņi noorganizēja šo te ekspresionista grupu, ko vēlāk pārsauca par Rīgas mākslinieku grupu. Tad viņš bija tas, kurš pirmkārt ļoti daudz rakstīja par mākslu un par Rīgas grupas tādu nu, par Rīgas grupas idejām bija 19. Gadā jau avīzē Latvijas sargs. Un viņš tā ļoti bravurīgi un ļoti kritiski. Un tad, kad notika tā konfrontācija ar vecajiem māksliniekiem un Kaspars Jonādu,
Tad viņš bija arī viens no tiem, kas tur tajā eļļai pielēja uguni. Viņa tā glezniecība apmēram no 19. Gada līdz 20. Gadu vidum ir saistāma ar kubismu. Un viņš tā ļoti augsti vērtēja kubisma meistarus, un ne tikai Pablo Picasso, bet arī Juan Gris un citus parīziešus. Viņi jau Parīzē nokļuva tikai, nu, kā nu kurš, nu, 1922. Gadā, 23. Gadā, tad, kad viņi dabūja kultūras fonda stipendijas. Sutta jau pirms tam jau bija, nu, apguvis, ko nu var par kubismu, un viņi abi ar, viņš ar sievu Aleksandru Beicovu, viņi devās pirms uz Berlīni, tur viņi iesaistījās, un viņi, piemēram, piedalījās tādā Berlīnas futuristu izstādē, ko rīkoja itālietis Ruggero Vasari. Tad ieradās Berlīnē 1922. Gadā itāliešu teorētiķis Marinetti, un viņš bija Aberbeicovs starp tiem, kas sagaidīja viņu stacijā. Nu, un vēl no latviešiem tajā brīdī bija klāt arī Kārlis Zāltelnieks, kurš dzīvoja Berlīnē tajā laikā un arī izdeva latviešu mākslas žurnālu Laikmets. Un Sutam bija, nu, ļoti labas tādas, nu, draudzīgas attiecības ar Zāli, bet kaut kas notika un var saprast, ka, nu, viņi ir kļuvuši par tādiem lieliem ienaidniekiem. Un Sutta bija no tiem, kurš ar, nemitīgi ar kādu strīdējās, viņam bija kaut kādi konflikti, vienmēr ar viņu kaut kas notika. Tā kā no vienas puses viņš bija tas, kurš vienmēr sagrādāja problēmas. Jo, piemēram, no Rīgas mākslinieku grupas viņš tika izslēgts tādēļ, ka bija, nu, kas tas paņēmis lielu naudas summu. Protams, ar domu, ka kaut kad atdotu, bet, nu, tas bija noticis, acīm redzot tā, kad biedri viņu vairs negribēja redzēt savā vidū. Tāpat laikā viņa ļoti augstu cienīja viņa zināšanu dēļ, jo viņš tika, nu, arī tieši viņa tie teorētiskie raksti ļoti, nu, interesanti un labi un tādi svaiga domāšana. Bet tieši tas viņa tas raksturs, tas diezgan tāds nevaldāmais, tas viņam ļoti bieži sagādāja pašam problēmas. 1923. Gadā bija Rīgas mākslinieku grupas izstāde, kur ļoti daudz bija kubistisko darbu, jo visi bija bijuši Parīzē, un tad, nu, gleznoja Ela Picasso un Juans Gris. Un Sutam pārmeta, ka viņš kopējot Charles Édouard Jeanneret, tāpēc, ka, nu, atrada līdzību klusajās dabās, bet faktiski, nu, viņa tiešām bija atšķirīga un Sutta neko nekopēja. Bet ir arī vēstule no Jeanneret, kurš ir pazīstams ar arhitektu pseidonīmu Le Corbusier, ka viņš uzskata, ka tiešām Sutta nav viņa kopējis. Tā kā, nu, tādi mākslas vārdā viņš bija ļoti tāds aktīvs. Nu, un apmēram ap 25. Gadu Sutta glezniecība kļuva tāda gleznieciskāka, nevairs kubistiskā geometrizācija, bet tāda mīkstāka zaļumballes, krogus, skati. Nu, tās bija tēmas, kas vispār bija ļoti iecienītas. Arī Jānis Liepiņš tādas gleznoja. Un hipodroms, jo Sutta bija ļoti aizrātīgs hipodroma cienītājs. Viņam vispār zirgi ļoti patika un viņš daudz viņu zīmējis. Bet, nu, hipodroms atkal kā, nu, tāda vieta, kur varbūt kaut ko var laimēt, bet parasti viņam, nu, nesot veicies. Es visa tā vidū ļoti gribu izcelt viņa zīmējumus. Man liekas, ka tie ir tie, kas tieši šodien uzrunā vis tā aktīvāk un visvairāk dod, ja, to laika garu, kāds ir bijis, un arī to viņa azartisko dabu. Ja. Ja lielāko daļu, nu, ko mēs saistam gan glezniecībā, gan arī traukos, tas ir lielisks piemineklis tā laika mākslas meklējumiem, bet šie zīmējumi ir brīnišķīgs piemineklis dzīves izjūtai, ja? Tai viņa paša temperamentam un tai dzīves izjūtai, ko mēs atrodam gan tajos krogu sainās, gan
gan dažādos nu, sadzīviskos sižetos, bet tas vienmēr ir tādu ļoti veiklu, vieglu roku zīmējot ir paveikts, un to visu var pētīt un pētīt un pētīt. Un atkal it kā aiziet vēlreiz tajā pasaulē, tajā laikā, kurā viņš arī ir dzīvojis. Un viņš tiešām ir dzīvojis sevi netaupot arī varbūt savus tuvākos, bet to azartu un to dzīves prieku, ja? Tajā pašā laikā redzot arī visas negācijas apkārt, to šo te dzīves prieku un azartu noteikti viņam nevar noliekt. Un es domāju, ka tas joprojām arī mūsu kaut kā ir spējīgs ne tikai uzrunāt, bet arī uzkurināt. Viņš sevi meklēja dažādās mākslas jomās un diezgan veiksmīgi. Pirmkārt, viņš strādāja arī lietišķajā mākslā un viņš ir viens no porcelāna apgleznošanas darbnīcas Baltars dibinātājiem kopā ar Sigismundu Vidbergu un Aleksandru Beļcovu. Tad viņi trietā veidoja šo darbnīcu un viņa trauku gleznojumi ļoti izteiksmīgi un Baltara produkcija arī tika eksponēta ārzemēs un veiksmīgi un arī Parīzē 1925. Gadā lietišķās mākslas izstādē viņi izpelnījās vairākas godalgas par savu produkciju. Un arī vēlāk, tad, kad Baltars vairs nepastāvēja, kad viņi bankrutēja, bet Suta turpināja darbu pie trauku apgleznošanas Kuzņecova fabrikā un Iļģeciemu kristālu fabrikā, tad šos traukus arī veda ārzemēs, eksponēja pasaules izstādēs, lielajās starptautiskajās izstādēs, un piemēram Briselē 1936. Gadā un Parīzē 1937. Gadā Suta saņēma personīgos diplomus tad par nopelniem par šiem trauku komplektiem. 1924. Gadā Suta kopā ar Beļco un Vidbergu dibināja porcelāna apgleznošanas darbnīcu Baltars. Sākumā tur negāja gludi, jo nebija pieredzes, bet tad viņi uzaicināja Dmitriju Abrosimovu, kurš bija strādājis Krievijā Duļevas porcelāna fabrikā. Faktiski Abrosimovs bija tas, kas viņa skices izpildīja. Un tur arī pamatā ir kubisma kompozīcijas. Arī tādi plastiski zīmējumi un tēmas ļoti dažādas. Tur ir latviešu kāzas daudzi varianti, tad tur ir 95. Gada revolūcija un tad atkal tur ir lauku tirgus. Tā kā Baltars tas ir tāds pats unikālākais viņa daļradē, faktiski pat daudz unikālāks nekā zīmējums un glezniecība. Bet, diemžēl bija tā, ka tie trauki bija ļoti dārgi, viņus maz pirka. Jo tie, kas saprata to Baltara novitāti, tiem nebija tik daudz naudas. Un kam bija nauda, tiem interesēja tur tāds vācu porcelāns ar puķītēm. Kas ir raksturīgs viņa mākslē, kas, manuprāt, ir jāatzīmē, tā ir tāda sižetu atkārtošanās. Viņam bija tādi mīļākie sižeti, kurus viņš tiražēja labā nozīmē gan trauku apgleznojumos, gan arī savā glezniecībā un grafikā. Tātad tās bija zaļumballes, kāzas, lauku darbu ainas, zemnieki ar viņu ikdienu, kaut kādi svētki, lauku muzikanti, tātad tāda veida tematika. Pilsētas dzīvi, kafejnīcas apmeklētājus un pilsētas naktdzīvi, dzīves baudītājus, bohēmu, kur viņš arī attēloja diezgan bieži. Bez staju mākslas un lietišķās mākslas viņš arī strādājis kā scenogrāfs, veidojot noformējot vairākas izrādes, tā skaitā arī mūsu nacionālajā operā un daudzos citos teatros. Un tas viss viņu tā kā loģiski, viņš caur to nonāca līdz kinomākslei. Un 1939. Gadā viņš arī sāka
strādāt kā kinomākslinieks vietējā mūsu kinostudijā. Un viņš bija mākslinieks filmai Kaugurieši. Pēc Kaugurieši viņš sāka arī strādāt pie nākamās filmas Melanholiskais valsis par Emīlu Dārziņu, bet diemžēl tie bija laiki, kad tad otrā pasaules kara sākums, sākās okupācija un kinostudija tika slēgta. To brīdi Sutam bija konkrēti piedāvājumi, kas nāca caur draugiem un paziņām no Krievijas, no Padomju Savienības, kur viņu aicināja kā mākslinieku turpināt darbu kinostudijā. Un tā bija Tbilisi kinostudija Grūzijā. Un viņš brauca jūlijas sākumā, 41. Gadā, konkrēti zinot, ko viņš tur darīs. Viņam bija konkrēts darba piedāvājums. Un aizbrauca viņš uz turieni ne jau politisku uzskatu dēļ, bet tieši tāpēc, ka viņam tur bija iespēja turpināt darbu pie tā, kas viņam bija pie sirds, kas viņam ļoti patika. Un veiksmīgu karjeru, diemžēl, pārtrauca arests. Tas notika 1943. Gadā. Tā bija, šķiet, ka nesafabricēta, bet reāla lieta par maizes kartiņu viltošanu, jo tika arestēti ļoti daudz cilvēku, tika arestēti ne tikai no kinostudijas, bet arī vienkārši daudzi citi, jo par vainīgajiem uzskatīja ne tikai tos, kas it kā varēja uzzīmēt tās kartiņas, bet arī visus tos, kas tās kartiņas varēja izplatīt. Tā kā, bet no visa tā liela arestēto skaita, Suta bija vienīgais, kuru nošāva. Un nošāva viņu ne jau par kartiņām, bet pēc bedīgi slavenā panta kā tautas ienaidnieku. Sutam vispār viņa dokumentos pirmais pamatojums, kāpēc viņu arestēja par antipadomiskiem izteikumiem un par nodomiem bēgt no Padomju Savienības, ko viņš arī publiski bija izteicis. Un tad arī pieminēts, ka viņš bija kontaktējis, draudzējies ar tādu cilvēku vārdā Levans Šelija. Un puse no tiem cilvēkiem, kas bija arestēti, bija apsūdzēti, tā vaina bija to, ka viņi bija kontaktos ar to Šeliju. Un kas tas tad Šelija, lasu tālāk, un tātad viņš, tas cilvēks bija diezgan jauns, viņam knapi pāri 20, viņš bija tas, caur kuru plānoja aizbēgt uz Turciju, tā kā caur Batumi, caur jūru un gribēja tā kā uz rietumiem un tālāk droši vien uz Latviju. Viņš droši vien vēl nezināja tajā brīdī, ka Latvija jau ir okupēta 44. Gadā. Un tajā brīdī tā vēl bija tomēr kara teritorija un nebija skaidrs, ar ko tas beigsies. Un tas Šelija, viņš bija aizturēšanas laikā ievainots un mira tajā hospitalī. Es arī runāju ar Grūzijas vēsturniekiem, izradās, ka tiešām tas Šelija un daži citi uzvārdi, piemēram, var sakot, daudzi no tiem vēsturniekiem zināmi cilvēki, un tie visi bija iesaistīti Grūzijas. Tie bija Grūzijas nacionālisti, kas cerēja, izmantojot vācu karaspēku pietuvošanos Kaukāzam, izmantot šo situāciju un kaut uz īsu brīdi pasludināt neatkarīgo Grūziju. Un viņš tātad bija ticis ar šiem cilvēkiem, viņš ar viņiem bija draudzējies. Šai grupai bija, tas ir arī rakstīts lietā, bija radio. Un kara laikā tas bija nelegāli, tas skaitās jau pats par sevi noziegums, jo kara laikā nedrīkstēja turēt radio mājās. Un viņi, protams, klausījās ne jau padomu ziņas no frontes, tad viņi klausījās rietumu ziņas, vāciešus. Un tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc visi šie cilvēki tad arī bija arestēti. Un tās maizes kartiņas izradās bija vajadzīgas, lai barotu, uzturētu dezertīrus, kas
arī atradās netālu no Tbilisi, mežā slēpās, un tā kā tā pārtikas daudzums kara laikā bija ierobežots, tad kartiņas, viltotās kartiņas bija vajadzīgas, lai barotu šos cilvēkus, lai tie ar ieročiem vai kaut kā citādi varētu atbalstīt tātad, šo grupējumu. Viņiem paši tur viņi arī ir teikuši, ka daudz cerību viņiem nebija. Skaidrs, ka tas, ja notiks tā neatkarīgās Grūzijas pasludināšana, tikai uz visu brīdi. Bet viņiem vajadzīgs bija pats fakts, ka viņi kaut ko dara, lai pārējie cilvēki arī uzzina, ka tas ir tie, kam tas rūp, kas mēģina to izdarīt. Es domāju, ka viņu noteikti uzskatīja no vienas puses par autoritātu, no otras puses tiešām par dēkaini, ar kuru, no kura nekad neko nevar zināt, ko var sagaidīt. Ja? Un to, ka viņš vienmēr bija naudas grūtībās un ka viņam bija veselības problēmas, par kurām jau sāka šaubīties, kaut arī patiesībā tādas tiešām arī bija, jo viņš nu, kā ļoti emocionāls cilvēks, dabīgi, ka viņš kaut kā pārdzīvoja ļoti visu, kas notika riņķī apkārt. Bet, nu, ja viņš nebūtu netiktu vērtēts, tad jau tomēr viņam arī nebūtu tik daudz dažādu darbu piedāvājumu. Ja? Tad viņš arī nebūtu varējis strādāt tik dažādās jomās un piepildīt sevi. Bet es domāju, ka viņš jau bija pats tas, kas cīnījās par to, lai tā laikmetīgā māksla vispār tiktu atzīta. Jo nevar jau teikt, ka sabiedrība tieši uzreiz saprot to jauno, kas nāk. Ir tādas kaut kādas tradicionālas formas, kuras, nu, kuras ir vieglāk un vienkāršāk pieņemamas. Ja? Un saprotamas, jā, ir, nu, teiksim, Purvītis, Rozentāls, tā ir tāda jau uz to laiku, kad viņi sāka strādāt. Uz to laiku tas jau bija kaut kas akceptēts, bet Suta kopā ar saviem domu biedriem, tas nebija tik viegli, jā, tur taču bija lieli skandāli un trači savā starpā vecajiem māksliniekiem un viņiem, jā, un Suta jau bija tieši viens no tiem, kas ļoti aktīvi cīnījās. Viņš arī bija spējīgs ļoti asi nokritizēt to visu pārējo, kaut tam ir tāda pat vieta latviešu mākslas vēsturē. Ja? Bet nu, Suta bija personība, kuru nevarēja neievērot.